Pagājušā gada maijā daudzi prātoja, tika vai netika deputātei Ivetai Blauvai piesolīts 5000 latu liels kukulis, lai panāktu neusticības izteikšanu toreizējiem Jūrmalas mēram. Nu, lietā, kur par kukuļdošanu apsūdzēts bijušais Jūrmalas mērs Raimonds Munkevits un bijušais Jūrmalas ātrās palīdzības valdes loceklis Normunds Pīrants, šaubām ir jauns iemesls. Vai tiesa tiek vai netiek apzināti vilcināta? Stāstu Karīna Rubene. Aina Jūrmalas tiesas zālē šodien atgādina domes sēdi. Tikai sanākušie nesēž deputātu, bet gan liecinieku krēslos, un viens no viņiem Raimonds Munkevits uz apsūdzēto sola. Normunds Pīrants. Šī ir jau trešā reize, kad sēdi nākas atlikt Pīranta slimības dēļ. Tiesai iesniegtie dokumenti liecina, ka pat laban viņš atrodas stacionārā un ārstēsies vēl 7 līdz 10 dienas. Trefīts uz otro stāvu terapijas nodeļu. Paldies vēl. Bulduru slimnīcā Normundu Pīrantu sastopam ceļā uz procedūrām. Labdien, Pīranta kungs. Vai mēs varam mazliet aprunāties ar jums? Nekādīgi nevarat aprunāties. Pēc tam varbūt. Vēlāk varēsim? Vēlāk arī nevarēsim. Kāpēc? Tikai par attiecīgu samaksu. Kā tas tev runā, ko viņš bija? Kā jūs jūtaties? Kādā ziņā? Nu, fiziski. Slikti. Reiziet ved uz dikteni un pārbaudīt. Jums ārsti aizliedz iet uz tiesu? Kā iet? Slims nu, tā kā ieteica, neiet. Es esmu slims. Jūs ilgi slimosiet? Jums ir kaut kāds prognozes? Nav problēma. Viss. Prokurori veltu zaļūksni diagnozes nepārliecina. Tā ir tiesas novilcināša. Jebkurš ārsts var izsniegt darba nespējas lapu, un mums nav pamata apstrīdēt šīs darba nespējas lapas izsniegšanas likumību. Nākamā tiesas sēde bija paredzēta 27. Maijā, bet tā kā saskaņā ar ārstu atzinumu Pīrants tad vēl nebūs izveseļojies, advokāti jau šodien lūdza pārcelt tiesas datumu uz vēlāku termiņu. Lai izslēgtu jebkādas šaubas par to, ka tas ir ļaunprātīgi, respektīvi slimošana ar mērķi novilcināt šī procesa izskatīšanu, tad es šodien arī atbalstīju tiesas sēdē to jautājumu risināšanu par ekspertīzes noteikšanu. Karīna Rubene, Valters Blūms, Latvijas televīzija.